tu viņu paskatāt līda. Kamēr Armands ar Kasparu vēl guļ, mēs jau dušīgi strādājam, trāpjās līdaciņus džig, bet te viņu arī kormorāns jau ir iesvētījis tādu. Redzi? Kormorantu lēsumiņš 45 grādu leņķi apmēram slīps kormorantu lēsums, bet Armand, Kaspar, celties augšā. Jāstrādā. Atpapeld sauc zandārpus. Žanitis, yes. Ai, mazulis, apsies kāds nabaks paņem. Ai, jau šito lielo žību. Dusmīgs apsies. Gojas foto. Tā, principā ir tā, ka mēs esam šorīt noķēruši līdaciņu, zandartiņu un asarīti. Varētu būt tāds zināmā mērā izaicinājums večiem, likt viņiem priekšā kā jāuztais sacensību noķerot visas 3 zīves. Gan līdak, gan zandart, gan asarīti. 48. Smukulīt. Aiziet! Pirmais mērs šorīt jāpalaiž vaļā. Klasiski čau visiem. Fonā peldās cilvēki un mēs esam pie Usmas ezera. Bogdangās, pie Ata un Ulda. Tā kā mēs turējām solījumu, ka mēs atgriezīsimies, šogad mēs esam atgriezušies jau vairāk uz zandartiem. Vai tu zandarti ķerās? Ķerās? Mēr arī ir. Šorīt pārbaudījām. Ak, šitā, jā. Nu, ko jūs sakat atkal par vienu sacensību? Mēs labprāt pieņemam izaicinājumu, bet mums ir tāda mazā niansīta. Mēs jums šoreiz liksim savus jaunākos kolēģis pretī. Čaļus, kas bieži makšķerē Usmā, Kārlu un Dīdzi, lai tādi... Jaunas vēsmas. Jā. Ak, šitā, jā. Mēs to visu pavērosim no malas, jo, kā mēs teicam, jau resursi no rīta pārbaudam. Mēs zinām, ka ir. Tad skatīsimies, kā jums sanāk sacensība. Nu ko, mums būs atkal sacensība. Čau, vīri. Čau. Kā vispār ir copa? Būs? Būs jābūt. Uzdevums grūts, jāpārspēj profesionāļi. Nu jā. Atbildība liela, bet būs labi gan jau. Bet jūs esat vietēji un tad jums ir priekšrocības. Bet, nu labi, uztaisīsim tādu draudzīgu sacensību. Noteikums sekojoši. Copēsim visu dienu līdz 8:00 un ieskaitējies 10 zandarti, 3 asari un 1 līdaka. Nav ko stiept garumā. Kā tur ir? Aiziet! Vai! Redz, kā sanāk, mums tagad sacensības nekādas nav, tad mēs te paši sev uzorganizējam sacensības ar vietējiem puikām. Zīves te nav lielas, bet zīves kā esot daudz, bet tai pašā laikā arī mērs var dabūt. Domāju, vienīgais, kas mums te var patraucēt, ir negaiss, kas baigi staigā, un tad redzēs, kā būs. Protams, ja nāks negaiss virsū, tad iesim krastā. Nu. Īsumā par copu Usmā vajag licenci. 2,50 dienā manu copu aplikācijā var nopirkt ērti. Jā, to mēs varam uzreiz arī online nopirkt. Tāpat tās arī mēs redzam Usmā, te ir lieguma zonas, kur nevajadzētu braukt. Un arī aplikācija arī parādīs, ja tu tuvosies zonai, tad būs uzreiz brīdinājums, ka tur nedrīkst braukt. Kaut kā tā, ko tev Kaspar? Es tieši aizmirsu licenci nopirkt krastā un tagad smuki no telefona viņu nopirku arī. Ļoti ērti. Jā, malāc, bet ko tu domā par copu? Par copu es domāju, ka mēs saliksim viņu. Tāpēc, ka viņi brauc visdrīzāk uz savām vietiņām, mēs vēl kaut ko atradīsim. Iespējams. Brauksim tur, kur ķērās beidzamo reizi.
Principā Zandara tā kā nārsta vieta, bet viņi vēl tur uzkavējās kādu brīdi vēl pēc nārsta, barojās tur uz sēktas, kā dziļuma kantu būs, un tur akmeņi ir iekšā, to tā vieta interesanti. Pēc tam mēģināsim nākošo, kas būtībā šīs sezonas labākā vieta. To pēc tam pamēģināsim. Sāksim, viens mēģinās noteikti ar mazāku mānekli, un ar tarpveidīgu mānekli, otrs mēģinās ar zivs imitāciju nedaudz lielāku, lai saprastu, uz kuru pusi tad mums vairāk jāstrādā. Un tad mēģināsim noiet, tie ir tāds sēklas garš, un ar akmeņiem tad arī pamainīsim vietas par to sēklu, paskatīsimies. Zivs rāda, zivs ir. Mums nav baigie varianti, mums viņus vajag vinēt. Mums bija 8 gadi laiks trenēties. Ir? Nebūs liels. Bet ir. Vei. Maziņ līdeciņu. Oi! Diemžēl. Bet ieskaitē būtu bijusi, vai ne? Mēs esam atbraukuši uz pirmo točku, un vīri jau kaut ko noķēra pirmajā metienā. Un, kā mēs redzam, ir baltā zivs, eholots ļoti īstenībā mums uzmā nodara. Tur, mēs redzam, ka tie mākoņi ir mazās zivtiņas, apmēram tik lielas. Un tie punktiņi šeit, 1, var redzēt 2, 3, ir zandara vai asara. Reko redzēt arī kaut kāda cita veida baltās zivs, kas ir barā kopā pacēlusies pusūdenī. Tātad šeit ir 7,7 metri dziļš. Un grunts ir tāda vidējas cietība. Bet ir kaut kāda arī akmentiņi. Šeit mēs viņus īsti neredzam. Noteikti zivs sākumā. Tas būs. Bet atkal pirmajā metienā. Tā. 35 centimetri. Pirmajā metienā, kas nav baigi labi. Mums ir te miljons kāti laivā. Nu, viņi saka, ka uz kaut ko mazu jāķer, man ir kaut kāda tāda zivtela. Tajā skatīsimies. Es jau domāju, ka svarīgākais ir atrast vienkārši zivu. Man ir 3 kāti šodien līdzi. Viens ir favorīti ekskluzīvu ar testu no 0,5 līdz 6 grami, bet reāli viņu var uzlikt daudz vairāk virsū. Un šo es izmantošu šodien nevis mikrodžigam, bet dropshotam. Parādīšu arī, kā dropshots izstās, kā viņu uzsiet. Un to droši vien, tā kā zivs nav lielas, visdrīzāk eholotē es izmantošu arī dropshot kā pirmo. Tad otrs kāds ir mazliet lielāks, jaudīgāks, tā teikt. Tests ir līdz 30 gramiem. Tests nozīmē, ka es varu viņus slogot līdz 30 grami. Šo es izmantošu drīzāk džigam un likšu, protams, savu pavadu, nevis siešu fluorkarbonu. Vēlāk arī parādīšu, kā viņu uzsiet. Un trešais, protams, ir zibens novedējs. Tātad, ja kādā kātā iespēr zibens, tad šitajā kātā tas ir mans mīļais zenaks, ko varēs uzmētāt kaut ko smagāku šodien vai kaut ko lielāku uz līdekām. Nu, viņš arī arī labi statisko elektrību vada. Ir pārbaudīts. Mazais reimanīns būtībā pirmais eholots, pie viņa kaut kā pieradām. Un šobrīd viņš vienkārši nav noņemts. Nav laika to izdarīt, bet arī viņā kaut ko redzēt. Viņš ir tā kā konus uz leju rāda. Ja gribās maziņu eholotu, tad es teiktu, tas ir pat viens no vislabākajiem variantiem, ko paņemt. Viņu viegli saprast, kas tur īsti notiek, un arī grunti viegli saprast, vai ir ciets apakšā, vai ir pūpēdis.
Ašris. Uzminieks. Slīdak, viens zandarts, viens asars. Nu, līdak īsti neskaitās, līdak aktivinājās. Jā? Pastīsimies, uz kurienes vīri met blakām. Arī uzgulties, lai kaut kas maziņš ir. Uz dropshotā! Ui! Kāds tas ir niknējs. Uzminieks. No odrā. Pat nejūt, kā viņš paņēma. Asars vai ne? Ir? Ir. Nolocies. Īda. Lielais nāk ārā. Septiņi. Jāsāk ķert mēri. Atceries, Kaspar? Pagājušais arī tā kā uzmā tietģipa. Atis. Arī Uldu sākumā tur baigi močī. Jautājums, kā ķert zivis dziļā ezerā? Vai, teiksim, zandarts ir tā zivs, kas dzīvo dziļumā, un mēs viņu neķeram gar krastu pārsvarā. Bet ir reizes, ka viņi var noķert pie krasta. Tātad jautājums, kā ķert dziļumā, kā uz to sagatavoties? Tātad mēs viņu pārsvarā klasiskais zandarta ķeršana ir džiga tehnika. Tātad tas ir džigs, šim ir 9 grami, teiksim, tātad 9 gramu džiggalu, āķis un viss un māneklis. Vienkārši. Tas ir salīdzinoši maziņš. Tātad svarīgi ir jābūt ir tā, lai viņš pēc iespējas ātrāk nogrimst. Un tur kaut kāds iemetot pāris sekundžu laikā, 5-7 sekundes. Un tad mēs sākam spēlēt pa grunti. Tātad tur klasiskais 2 tinieni, māneklis paiet uz priekšu. Un tad viņš tur lēkā pa šo te. Un zivs, kā zandarts, piemēram, viņš dzīvo ļoti daudz pie grunts, viņš arī no turienes barojās. Tāpēc, protams, kad arī asari un līdeks tur arī ķerās, viss ir kopā, bet tas ir tāds jāzina tāds pats pamats, ka mēs nebrauksim uz dziļu ezeru, piemēram, 10 metros un nemetīsim kaut kādu mānekli pa pašu virspusi, ja mēs gribam noķert zandartu. Tas ir svarīgi, domāju. Tā, garo astīši šitas tas bija. Es varētu uzlikt, domāju, uzlikšu kaut ko šitā. Tad, kad jau viņš riktīgi agresīvi ņem zandarts, tad man liekas, ka vienalga liek kādu krāsu gribu. Un ja viņš ir ņēmies, tad viņš ņems vienalga. Bet šitā te pa dienas vidu vajag meklēt, mainīt kaut ko. Un arī vienu dienu viņš ķerās uz vienu, nākamajā dienā uz viņu neķerās un jāmeklē kaut kas cits. Jā, šodien noteikti sacensības tajā Leistiezumu kempingā. Man liekas, tādi vietējie mači, bet vīri stāstīja, ka baigi švaki šodien vispār. Un tad mēs varētu nemaz nesūdzēties, ja mēs esam apstājušies, cik mēs stāvam. 20 minūtes mums jau ir zivis. Pat tālā jau 20 metri. Un reku zem mums vēl ir. Te var uzmest. Enkurs, jā. Te var redzēt mazs mākonīts ar balto zivi. Un šeit ir vēl viens zem mums bija. Un te var redzēt, kā izstāstas uz Remerīnu, kā arī var redzēt. Mēs apstājāmies, tāpēc viņš tādi garāki strīpiņi, bet zivs kaut kāds ir. Nav liela. Te varbūt jāmedīt tos vientuļos. Viņi te zīmē, jā. Tātad te ir 13 gramīgs. Ar handmade titānu pavadiņu. Ja būs līdekli, lai nenokura. Jā, bija. Iedeva jaudīgi īstenībā.
Nav ilgi, bet ir žanīts. Olā! Šitas bija, kas ir vainīgais. Ir 33, ir 33. Prieks būs lielais pa mēru, pa 60, ja te tāds ir. Ir? Nezinu, ir. Pārbaudīsim. Būs. Mēs noķersim lielu arī. Es tikai nezinu, vai varbūt, ka tā būs līdekļa. Vienu lielo zivi noķersim. Un ir forši, un tas jau, kad ir tās mazās zivis, protams, ir labi. Jācer, ka būs arī lielās zivis. Tas ir labāk nekā, kad nav vispār zivi. Man arī tur trāpīja, bet man viņš trāpīja tā kā pusūdenis. Prasās varbūt pavilkt pa pusūdeni pelaģisko. Jāpamēģina uzlikt trakā galvu. 16 gramīgais, 16 gramīgā čeburāška un maz māneklīti. Kaut kā vienu brīdi galīgi normāli tas strādāja. Tāpēc jāpamēģina būs uzlikt. Ir otram laivu. Uzgrāts tajā. Ir. Bāda. Oj, labs. Olā! Ļoti atvainojos. Vai tāds zem laivas jūt, ka kāds pieskārās tāds maziņais. Nomērīsim. Šitam iedev kārtīgi piepīpāt. 40. 40. Ko laižam vaļā, nemocīsim viņu. Cirt un zem laivas bija. Kaspars dod piepīpāt. Sākumā viņi izvirzījās. Mēs jau nezinām īstenībā, tikai jūs zināt, kāds ir īstais rezultāts šobrīd. Bet mēs tagad atgūstam. Es kaut ko štukoju pa dzīvi, kaut ko skatos, tikmēr Kaspars ķer. Jā, es visu ziemu nosēdēju krēslā biju, zin kā dīvainā tagad. Beidzot priecīgs uz ūdeni. Es tagad gāju uz 20 gramiem džigā, uzliku 16 gramus. Varbūt, kad jau reku Kasparam ir vieglāk tomēr svari. Varbūt, ka man ir pa smagu. Te ir kaut kāda vietējies. Mums ieteica šitādi te izmantot šitādas tumšās krāsas, pamēģinās šitās. Tā man, protams, kad no sacensībām ir aizķēries maziņš stingerīts. Kur tad nu bez tā? Ja runa ir par sacensību makšķerēšanu, tad stingerīti mēs lietojam noteikti. Šie būs tie 9 metri sekundē, ko? Tā izskatās. Ko solīja? 9 būs višķi jaudīgāks. Vēl nav 9. Es par tā labi sajūtu, ka tu zini, ka ir vēl kaut kas labāks. Jā, tāda rezervīte. Kad ir tev rezervīte, tas uztur mundrumu tā. Bet man vajag ar lepoties, mums nav pagaidām. Man liekas, ka tas, kas nokot, tas bija labs, ka viņš nevis nokot. Te katrā. Žanda. Trakā galva nostrādāja. 38,5. Mums normāli. Kas ķerās?
Nu, mēs 2 zandartiņus dabojām. Jums? Mums 4 zandarti, 1 asaris, bet viss zemēri. No. Nu jā. Mums arī. Nu jūs esat vadībā pagaidām. Baigi korši. Tā ir. Jūs tur pa vidu sitaties pa pupām? Jā. Nu? Viņi drusiņu vadībā ir. Boss zvanīja. Atis zvanīja. Pārbaudīt situāciju. Kontrolēt. Nā, tie tur. Dienas, galvenais izkapums apkārt. Lūdzu, uzrādiet doktoru. Man patīk. Ko veidā? Filmēt drīkstam? Kā lūdzu? Izslēgt, ne? Kāpēc? Bet es taču drīkst jums uzdot jautājumu, ko jūs man te stāstījat. Nu, bija tādi nerunīgi inspektori, bet prieks par to, ka viņi braukā pa ezeru. Ātri viņi mūs atrada un pārbaudīja. Nu, teica, ka caurmērā makšķernieki ievērojot noteikumus. Nu, kas, protams, ka priecē. Protams, ka mums bija makšķerēšanas karta, vajadzīga licenci. Man bija manā copē, Kasparam laikam arī nopirkt manā copē. Protams, ka ir vajadzīgi arī glābšanas inventārs laivā, peldriņas, vestas, tik cik cilvēki. Nu, un ja ir lielāks pa 5 zirgi motors, tad, protams, ka laivas tiesības. Īsumā tā. Tagad vēl vajadzētu kādu lielu zivi, vai lielu zandartu, vai vismaz mēru zandartu. Nu, viņi kaut kas nav liels, zemērs kaut kā. Nu jā, saprast. Pirināti? Tā kaut kā jocīgi nav. Kas tas? Zotis! Ej! Jau jāzana Atim, lai viņš taisa zupu, to zupu. Jo, Haidī, pastiet kādu zuti. Nu, Eva, un viss āķi. Pastiet. Šito suši vakarā taisīsim. 30 centimetrīgi zuds, viņi var izstāstīt pa 3,5 metri. Mums ir 3,5 centimetrīgi zuds. Jāklausās, ka kāds sāk dūt. Nu, viņam tāda īpatnēja skaņa parādās negaisa laikā. Es nekad neesmu trāpījis. Kā, neesi? Nē. Tā ir zīme, ka jābeidz makšķerēt. Nu, davai mēriņi, 50. Cik tur 52 bija jāpārspēj, ja? Tur bija tāds uzdevums. Bija uzdevums? Jā, jāpārspēj 52 centimetri. No rīta viņiem bija 52 centimetri lielākais, un tas ir šīs dienas uzdevums pārspēt 52 centimetri. Nu, šeit tieši par usmu runājot, tad jā, tad šeit noteikti labāk strādās džiks. Laiva, ja nav pārāk liels vējš kā šodien, tad noteikti laiva var izīrēt gandrīz katrā kempingā. Var iebraukt ar airiem. Tāpat ir pieejamas tās usmas dziļumkartes, kas ir papīra formātā izdrukātās. Un tad arī pēc tām, izmantojot telefonu un dziļumu karti, var sameklēt dziļumu kantis. Un ir jāmeklē vietas, kur priekš džigošanas, ko mēs meklējam, jā, tā ir cieta grunts, kur tu jūti, kad svina bumbiņa atsitās pret zemi. Un tad tur viņš arī uzturās. Dropšutam tas nav tik svarīgi. Tur var izvēlēties jebkuru vietu, principā dziļuma malā. Bet, ja braucat uz usmu, tad noteikti labāk džigot. Usmā nav viegli atrast tās vietas. Pa lielam, kā mēs visu laiku vienā točkā sēdējām. Jā, kaut kādas vecās vietas, kur turien, jā. Un tad jau, kad tikām pie tehnikas, tad jau sameklējām vairākus punktus un sapratām, ka īstenībā tās vietas ir daudz, kur viņš ir. Nav tā, ka viņš koncentrējās vienā vietā. Viņš īstenībā ir visur.
Tikai ir jābūt tiem apstākļiem. Nu, tad cietā grunts un dziļums blakus. Un viss notiek. Man liekas, kaut ko vajag mainīt, ne kaut kāda vieta, kaut kā bišķiņi. Pagad, mēs tagad ejam arī uz turienu apkārt. Beats optikā. Jā. Oi. Bet? Ir līdz viņa. Mēs arī mazās iet ieskaitē, jā? Nu, pagaidām, jā. Nu kā? Spinnerīt. Mums iedod ļoti vajadzīgos centimetrus. 47. 47. Pagājušajā gadu sērijā rādīja, kā siet titāna pavadiņu sasēja, bet bija jautājumi arī pēc tās sērijas, kā siet tad īsti, jo varbūt tās rādot tieši uz titāna pavadiņas kā sienu, nav skaidrs, kā tas mezgls tieši veidojās. Mezgliņš ir pavisam vienkārši, tāpēc es parādīšu uz šņoris, kas būs uzskatāmāk un daudz saprotamāk, kā tātad savienot griezuli ar pašu titānu. Griezulis, titāns. Izveram cauri. Un attiecīgi mēs varam viņu vai augšā vai apakšā nolikt, nu es lieku apakšā. Un tāda mums ir šāda kustība, tam ir vienkārši viens grieziens, hop, un varam cauri. Sanāk, ka mums veidojās gandrīz tā kā astotnieks. Viss, tas ir rites mezgls. Šajā vietā, lai mēs tā sakabis, ka pirms mēs savākam, es citreiz nokniebu āķi un ielieku šeit āķīti pirms savākt. Tas nozīmē, ka mums sakabīte būs brīva. Šādi viņi staigās. Tas nozīmē, ka jums nebūs safiksēts tā pavada saka, bet būs brīvs. Un viss, un uz tangām savāk. Šitā te. Un galiņu noknieb nost, un vaļā viņš nenāk. Man nav neviena reize bijis, ka atnāk vaļā. Man ir bijis, ka ir noguris pēc ļoti daudzām copēm sešiniekam, titānam, bet nav nekad saplīs. Un viss, gatavs. Titāns ar sakabīti. Tāds izstāsts. Sveiciens Kasparam Šicam. Tagad viņš zinās, kā jātais. Čau, Kaspar. Sākās 3. stunda. Divas pagājuši. Kā domā? Kurš viņa Domāju, ka šobrīd? Džeki vadībā štancē zandartiņas mazos. Mēs štancējam līdekli. Pagaidām neveicās īpaši labi, tikai vienu. Jā. Tā doma mums to līdekli dabūt. Kamēr ir tāds. Kamēr pa dienu. Nu jāmēģina vēl vienu tādu normālu mēru līdekli dabūt, kas tas jau ir rakstība. Bet paldies tev, malacis. Nu jā, es domāju, ka viņi vadībā šobrīd. Noteikti. Bet to nevar zināt, to tikai jūs zināt. Es parādīšu to savējo pavadiņu, kā es taisu no fluorokarbona, ko es lietoju treniņos pārsvarā un vienkārši ikdienas topē, kad protams, var titānu, to mēs lietojam pamatā, bet arī šitāds te variants var būt. Un tas ir arī galvenokārt ļoti lēts veids. Šitā ir, viņa tagad es jūtu, kad drusku jau ir pagrauzt, es noķēršu kaut kādas, nezinu, 15 līdekļus ar šito pavadiņu un ir 6 kilo arī bijusi viena pilnīgi mutē, visi kārtībā. Un kā var uztaisīt to pavadiņu? Ņemam fluorokarbonu, tātad kaut kādu 0,33 vienalga tur. To pašu, ko mēs liekam uz zandartu. Šitien te viņu vajag pavilkt. Un tad mēs viņu vienkārši uzskrolējam, savērpjam štādā te vērpienā. Savērp.
tad izveidojās tāds, viņi savērpt, ja, divas kopā. Šitien te mezgliņu dubulto labāk. Saslapinam, savelk, un šitien arī. Tā. Lūk, un mums izveidojās, tā ir diezgan īsi, bet mēs varam uztaisīt garāk, izveidojās šāds te posms, kur tas fluorkarbons ir savērpts, un līdaga zobi vienkārši gar šitiem te slīd, un viņi tā kā nevar viņu pārgriezt. Un viņš ir īstenībā diezgan drošs pasākums. Šitādi te es izmantoju, piemēram, Daugavā džigā, kad ir žēl tērēt titāna pavadiņus, vai ne? Tad šitāds te un pie reizes viņš arī ir kā šoklīderis, un te uztaisam kaut kādu metra garumā šito te. Un galā mēs viņu piesienam vai nu ar burkānu vai vienkārši ar cilpiņu pie pamatāklis un viss. Ja grib pavisam pa vienkāršot uztais šitien te tādu uztais cilpiņu. Un tālāk šitien ar dubulto mezglu piesien pie pamatāklis. Šitas tāds pavisam treniņu variants, var jau, lai smukāk tāda burkāniņa. Viss, un tam mums sanāk ir šoklīders, var vienalga, cik jūs viņu gāru gribat, un ir pavadiņi, kas ir nosacīti pret zobiem. Tas viss ir diezgan arī lēti. Tāds ādrais variants. Un te jau pasties, reku, te arī viss notiek kaut. Mīksts cienīgi. Tāds pus. Viņš ir iepriekš usmas, tas ir mīkstāk. Tā ir usmas mīkstā grunta. Bet ir, es nezinu, vai pulpēc strādā tā ko. Nav tāds koncentrēts, viņš tāds pa kādam. Tāda jau ir bildi, droši vien, ka daudz, kur ir. Nezinu, varbūt varam aizbraukt vienkārši pie viņiem, tur tagad parunāt. Aizbraucam uz to sveiklu, gan jau, ka viņi tad pat arī sēž kaut ko. Pavizorēt vienkārši, kas tur spīd, ja nespīd nekas. Vai jūs pildat tabulu? Ir 10. Kopā? 9. Bet nu viss zemē ir pilnīgi viss. Maziņā. Tas iet uz lielo. Jā, mēs mēģinājām tur līdakus tā sēkli, tur vienu maziņā tikai dabojam. Kāds par dari? Tas ir 38. Ko tu zvanu? Halo! Čau! Dzirdu! Arī dzird, jā. Kā jums redz, tur iet kāds reportiņš, ko labi nozajojat? Mums ir, cik mums ir punkti? 138. Cik mums bija? Mums ir 395. Kopējais darbs, jā? Jā. Un kas pamatā to sastāda žāņiem, jeb cik zivs? Zemēr zandarti, asars. Jā, mums arī ir zemēr zandarti un zemēr līdaka. Kas notiek? Kāds zemēr? Jāmet mierā, jānokancelē visi tie rezultāti, jāpēc ķert zemēr, nāk vakars jāķer mēri. Tas tā puļat. Tas sanāk, ka visi tagad pa nulēm, ja? Visi zemēr. Mums ir asarīs, mums sanāk asarīs. Mēr asarī. Laba lieta, bet
Zandars kancelēm nosaka, no sākuma jādabū ir vairāk, bet ir ezerā mērā uz Zandars. Vai kas notiek, jāsatapā. Labi, priekšniek, viss skaidrs. Nu, davai. Bet patiešām mums ar Ulu jābrauc uz parādu. Nē, mēs paši. Paldies. Davai. Tā mainam. Priekšnieks sadevs trūškas. Nu, nemākam mēs ķert. Pirmkārt, mēs nemākam tik labi kā viņi. Un neviens no mums vēl nemāk noķert lielākas zivis. Tā jau ir. Nu, turpmāk mēs labosimies un ķersim lielas zivis. Es tā ceru. Mānekļa izmērā palielinās. Labi, nav ko ākstīties nopietni. Es domāju, ka tagad uz vakaru, nāk vajagais štorms, bet vienalga uz vakaru mēs varētu arī noķert kaut kādas lielākas zivis. Tā kā tiekamies pavisam drīz jau. Čau! Man lielāk. Vīriem blakus laivai kaut kāda aplikācija, kur rāda attālumu, tik tālu zibens. Mājā!